Tā, šitas ir pēdējais tests šodien, bet ne rītā. Jebkurā gadījumā atmiņas čips ir 65% pilns. Es izmantoju pašbūvētu, varētu teikt, minidatoru, kura galvenais procesors ir Atmega 8. Pašprogrammēts, viņā ir iebūvēts programmators, STK 200, komforts, viss kaut kas. Šī ir paštaisīta plātē manam kontrolieris, tas ir mans kontrolieris manām diodēm, izmantojot 595 šīpus. Un šeit var redzēt man sniegpārslu un manu super lodējumu. Nu, es lodēju aptuveni 6 stundas šito visu. Nav man tā lodēšana tā stiprākā puse. Nu, kaut pagai, tad mēģināsim ieslēgt. Nu, tad es slēdzu iekšā. Šitas viss ir programmēts aptuveni 2 dienas, 65% pabeigts, ja tā teikt, jo es cenšos sasniegt visu 100. Vienkārši idejas sāk aptrūkties, kā tu vari vēl tās lampiņas kustināt. Nu tas arī viss. Paldies par uzmanību!